Kas ir ārpusķermeņa apaugļošana? Ārpusķermeņa apaugļošana, jeb angliski in vitro fertilization, IVF procedūra, kā mums ierasts, ir bērna radīšana ārpus cilvēka ķermeņa. Šai procedūrai ir daudz indikāciju, bet vispārējā indikācija ir neiespējamība dabūt bērnu dabiskā ceļā. Lai to izdarītu, stimulē vairāk ulšunu augšanu ar zālēm, kas ir līdzīgas dabiskiem hormoniem, bet lielākas devas. Šo augšanu uzraugā ar ultrasonogrāfijas palīdzību, un kad tie folikuļi sasniedz noteiktu diametru, parasti tas ir 18–20 mm, tad ir jāplāno folikuļu punkcijā. Šī procedūra notiek vispārējā narkoze ar tēva adatas palīdzību caur mazgļotādu. Vīrs vienlaikus nodod spermu. Un tad sākas visgrūtīgākais, vissvarīgākais posms, embriologa darbs. Tieši šis posms padara šo procedūru ļoti dārgu. Sievietes šunas, jeb ocītes, ir jāsagatavo, jānomazgā, jāievieto speciāla barotne un skapie, kurš imitē veselas sievietes normālu vīdi. Tā ir pati temperatūra, tāds pats gāzes sastāvs un mitrums. Pēc tam sievietes šunas savieno ar vīru spermatozīdiem, un tie vairs nav ocīti, tie jau embriji. Un embrijus atpakaļ ievieto tādu speciālu skapie, kurš imitē veselas sievietes vīdi, un tam ir jāsasniedz noteikta brieduma pakāpe. Parasti tas ir 5. 6. attīstības diena, kad veiksmīgāka implantācija. Apkopojot atšķirības starp IVF procedūru un dabisku grūtniecību, var minēt 5 galvenos punktus. Lai gan ulšanas nobriešanas process notiek tāda pašā laika posma, kā dabā, ulšanas skaits atšķirīgs. Nevis 1, 2, kā parasti, bet aptuveni 10. Līdz ar to ir jāizmanto lielākas hormonu devas nekā dabā, neskatoties uz to, ka tas ir ļoti līdzīgs mūsu iekšējiem hormoniem. Šim nolūkam tiek izmantoti hormoni, kas ir ļoti līdzīgi mūsu iekšējiem hormoniem, bet lielākas devas. Apaugļošana notiek mēģinē, nevis cilvēka ķermeņī. Un pēdējais no visām apaugļotām šunām tikai vislabākas sasniedz 5. attīstības dienu, un pirms pārnēšanas tos var pārbaudīt uz ģenētisku veselību.